Noteikti ir vajadzīgi, jo kultūras mantojums nodot no paudzes uz paudzēm, tas ir ļoti svarīgi. Man liekas, tas ir cilvēki jūtas laimīgi un piesaistīti pie tā valsts. Man patīk, ka cilvēki ir tādi priecīgi, visi kopā. Cik es zinu, es tā kultūrā baigi neesmu iekšā, bet cik zinu, tas priekš Latvijas tautai, tas ir tāds ļoti labs pasākums un ievērot tradīcijas, tas ir ļoti svarīgi. Nu, saliedētību. Un cilvēkiem kaut kur vajag izpaust savas emocijas, un tas ir milzīgs pasākums, kur emocijas izpaustas tiek. Tas ir viennozīmīgi. Es pat nezinu, es jau esmu vēl vecā paudze, laikam. Visu laiku viņi ir bijuši, un tas, es atceros, es maziņš, laikam, bija kādreiz ar vecākiem kopā skatīties koncerts. Grūti pat iedomāties, ka nevarētu būt tā, ka viņu nav. Jābūt viņiem ir. Kopā būšana. Tāpat jau patīkam. Tā ir tāda iespēja tautai apzināties sevi. Tā apmēram, es domāju. Tā būt kopā. Laikam mums tas nepieciešams ir vienkārši pozitīvā gaisot nedarīt. Tie ir tādi fantastiski vienojoši svētki reiz 5 gados. Līdz ar to, protams, ka vajag. Tāpēc, ka latvieši ir dziedātāji, dejotāji, tauta. Mums kopības sajūta caur dziesmu ir bijusi laiku laikos. Un tāda mums arī jāturpina. Mēs ar to esam unikāli. Man ir bijusi tā iespēja, kā citiem manai paudzē, redzēt, kā Latvija mainās, kā tas bija padomu laikos un kad atmoda notika, ar kāds tas pacēlums bija arī, klausoties dziesmu svētkus, tas izsauca varbūt daudz spilgtākas emocijas nekā tagad. Tagad vairāk tā ir mūsu kultūras baudīšana. Tad tas bija vairāk saistīts ar tādu atzimšanu. Kultūra ir jebkuras tautas pamats, un ja mēs kopjam un cienam savu kultūru, tad mēs dzīvojam kā tauta, tamdēļ arī mums nepieciešams dziesmu svētki. Es būšu citur projām. Neesmu dziedotājā, neesmu dejotājā. Varbūt kā skatītājs? Nē, ļoti vajadzēja laicīgi pirkt biļetes. Man nebija iespējas. Nē, nebija tādu planos. Biļetes Nē, es klausīšos no loģijas. Man blakus māja, un tur visu dzird ļoti labi. Veco estrādi nedzirdēja tik labi, bet tagad perfekti dzird. Tie varbūt kā dziedētājs? Nav sanācis, diemžēl. Nezinu, jā. Mēs šogad. Bet tā ir būts, jā. Bet šogad, diemžēl, neplānoju. Nebūšu Latvijā. Bet ir video sakari. Skatīšos arī šogad. Esmu piedalījies, šoreiz nepiedalīšos. Obligāti piedalīšos.